Kādā jaukā pavasara dienā zelta princese devās apciemot ķemeru purva iemītniekus. Taču tas bija neizbrienamas. Apskatīt ķemeru purvu varēja rāpjoties tikai pa koku galotnēm. Reiz purva vidū sāka parādīties neparasti koku asniņi. Gadiem ejot, tie vijās cits ap citu, veidojot ko neredzētu. Tā izveidojās laipa. Tāpēc beidzot zelta princesīte varēja īstenot savu sen iecerēto ideju – apciemot iedzīvotājus. Ejot pa laipu, drūmā vieta pārvērtās par skaistāko vietu vidzemē. Kā skaistākā tā bija toreiz, tā skaistākā ir arī tagad.